Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām pravieša Jeremijas grāmatā 11. Nodaļā no 18. Līdz 20. Pantam. Kungs lika man zināt, un nu zinu, viņš man parādīja to darbus. Bet es biju kā rāms jērs uz kaušana novests, un es nezināju, ka tie pret mani perina ienaidu. Sapūdēsim koku kopā ar augli un nocirtīsim to no dzīvo zemes, lai viņa vārdu vairs neatceras. Pulku kungs, tu tiesā taisni, tu pārbaudi sirdis un nieres, es taču redzēšu, kā tu tiem atrieb, jo tev es uzticu savu lietu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pirms 3 gadiem, 2015. Gadā, kāda pasaulē slavena fotoaparātu ražošanas kompānija īstenoja nelielu, negluži zinātnisku, bet tomēr eksperimentu. 6 fotogrāfi tika uzaicināti veikt individuālu fotosesiju ar kādu viņiem nepazīstamu cilvēku. Katram fotogrāfam tika lūgts izveidot portretu, kas viņaprāt pēc iespējas atklātu šī cilvēka dziļāko būtību. Viņiem visiem bija viena un tā pati telpa, viens un tas pats fotoaparāts, un katram savas 10 minūtes kopā ar vienu un to pašu modeli. Vīrieti ap 40, gludi skūtu galvu, zilās džinsās, baltā tēkreklā un tādu atpogātu gaišu kreklu. Atšķirība bija tajā, ka katram fotogrāfam par šo cilvēku, kas patiesībā bija aktieris, tika izstāstīts savs stāsts. Vienam viņš bija miljonārs, kas visu ir sasniedzis pats saviem spēkiem, otram varonis, kas ir izglābis cilvēkus, trešajam bijušais ieslodzītais, ceturtajam zvejnieks, piektajam ekstrasens un sestajam bijušais alkoholiķis. Pēc fotosesijas visus fotogrāfus sapulcināja vienu vietu, lai viņi varētu aplūkot pašu radītās fotogrāfijas. Kā varam iedomāties, portreti bija iznākuši visnotaļ atšķirīgi. Kāds no fotogrāfiem atzina, ka mirklī, kad ieraudzījis tik dažādās bildes, viņš pie sevis nodomājis, nu kā var sanākt tik atšķirīgs redzējums uz vienu un to pašu cilvēku. Viss noskaidrojās, kad viņi uzzināja, ka katram par modeli tā tad ir bijis savs stāsts. Un viens no secinājumiem, kuru izdarīja fotoaparātu kompānija, bija, ka fotosesijas rezultātu netik daudz ietekmē tas, kas atrodas fotokameras priekšā, kā tas, kas stāv aiz fotoaparāta, respektīvi, pats fotogrāfs, viņa priekšstati, viņam pieejamā informācija. Tā daudz vairāk ietekmē fotosesijas iznākumu. Par to aizdomājos, lasot šodienas pārdomu tekstu no pravieša Jeremijas grāmatas. Te redzams vīrs, pats Jeremija, kurš ir nonācis dzīvības briesmās, un kura vienīgā cerība ir Dievs. Kā var noprast, ilgu laiku pravietis bija dzīvojis neziņā par savu nelabvēļu un pretinieku ļaunajiem nodomiem. Viņam likās, ka ja jau viņš dara Dieva darbu, sludina patiesību, aicina līdz cilvēkus aizdomāties par savām attiecībām ar Dievu,
kuram gan varētu būt iebildumi. Taču izrādījās, kuram gan patīk, ja viņam ko aizrāda. Kuram gan patīk, ja viņu konfrontē ar patiesību, ar nepatīkamu patiesību par viņu pašu. Nepatika pret pravieti Jeremiju pamazām pārvērtās naidā. Sapūdēsim koku kopā ar augli un nocirtīsim to no dzīvo zemes, lai viņa vārdu vairs neatceras. Vienā brīdī Jeremija tomēr aptvēra, ar ko viņam ir darīšana, taču situācija jau bija tik tālu eskalējusies, ka pozitīvs iznākums nebija vairs atkarīgs nedz no paša Jeremijas, nedz no viņa vajātājiem. Lai ko teiktu vai darītu Jeremija, viss tika iztulkots viņam par sliktu. Savukārt paši vajātāji uzkurināja viens otru un savā starpā vairs nepieļāva nekādas atkāpes, nekādus atšķirīgus viedokļus. Un mēs lasām, kad Jeremija pateica tautai visu, ko kungs bija pavēlējis, tad priesteri, pravieši un tauta viņu sagrāba sacīdami, mirtin tu mirsi. Taču Jeremijas pusē bija Ahīkāms, Šāfāna dēls, un viņu neatdeva tautas rokā, ka tie viņu nogalē. Nekas daudz par šo Ahīkāmu vecajā derībā nav rakstīts. Taču patiesībā nav arī svarīgi. Mums pietiek ar to, ka mēs zinām viņa vārdu. Jo Ahīkāms tulkojumā nozīmē mans brālis, kas cēlies. Mans brālis, kas cēlies. Un te nu savukārt nevar neatcerēties stāstu par Kainu, kurš uz Dieva jautājumu, kur Ābels, tavs brālis, atbildēja, es nezinu, vai es savu brāļa sargs. Taču patiesībā, kā zinām, Kains cēlās pret Ābelu, savu brāli, un nokāva viņu. Tā mēs lasām. Lūk, divi dažādi cilvēki, divas dažādas attieksmes un rīcības. Kains cēlās, lai nogalinātu. Ahīkāms cēlās, lai aizstāvētu un pasargātu. Šādu notikumu pavērsienu nebija gaidījis neviens. Ne pats Jeremija, ne viņa pretinieks. Negaidītā un drosmīgā iestāšanās par Jeremiju izglāba viņa dzīvību. Taču laikam jau negluži tā Jeremija bija iztēlojies Dieva iejaukšanos un palīdzību. Brīdī, kad Jeremija uzzināja par sazvēristību pret sevi, kungs man lika zināt, un nu zinu, viņš man parādīja to darbus, viņš vērsās pie Dieva un sacīja, pulku kungs, tu tiesā taisni, tu pārbaudi sirdis un nieres, es taču redzēšu, kā tu tiem atrieb, jo tev es uzticu savu lietu. Pravietim bija savi priekšstati par to, kāds Dievs ir un kā viņam būtu jārīkojas attiecībā pret Jeremiju un attiecībā pret viņu vajātājiem. Kādēļ ļaundariem sokas ceļš un bez rūpēm tie visi krāpjas? Vienā brīdī jautā Jeremija. Tu, Dievs, viņus stādīji un tie iesakņojās, tie izauga un deva augļus. Tu esi tuvu to mutēm, bet tālu no nierēm. Tu, kungs, pazīsti mani un redzi, tu pārbaudi manu sirdi pret tevi. Dzen tos ārā, kā āvis uz nāvēšanu,
un nošķirtos kaušanas dienai. Jeremijas teiktajā atspoguļojas, nu jāsaka, tāda normāla vispār pieņemta izpratne par to, kas ir taisnība un kādā veidā tā būtu jāīsteno. Tā domā viena liela daļa cilvēku. Es esmu labais, tie, kas man dara pāri, ir sliktie. Dievs, kuram es ticu un uz kuru paļaujos, iznīcina vai vismaz aizdzen ļaunos un tādā veidā izglāb mani. Ja ne citādi, tad vismaz atriepšana ir mana atlīdzība. Nu, gandarījums, ka sliktie, kuri sāpināja mani, tagad cieš paši. Un te nu jāatgriežas atpakaļ pie eksperimenta ar fotogrāfiem un viņu modeli. Kā jau secinājām, ne pats modelis, bet priekšstati par viņu. Beigās bija šīs fotosesijas iznākums. Ja fotogrāfiem būtu bijis pietiekam daudz laika, ja viņi būtu vēlējušies iedziļināties cilvēkā, kuru fotografē, iespējams, viņi neatkarīgi viens no otra būtu saskatījuši, atklājuši šī aktiera, šī reālā cilvēka dvēseli un dziļāko būtību. Taču eksperimenta nosacījumu dēļ, balstoties viņiem sniegtajā informācijā, viņi palika pie virspusējiem spriedumiem un tos arī īstenoja ar šīs fotosesijas palīdzību. Bet droši vien ik viens, kurš personīgi pazīst nolīgto aktieri, uzreiz pamanītu, ka attēlotajā portretā ir kāds tēls, kāds personāžs, kuram ar reālo cilvēku ir maz kā kopīga. Un tad es domāju, vai nav līdzīga ar Dievu? Kas veido, kas nosaka mūsu priekšstatus par viņu? Kuri priekšstati ir tuvāki īstenībai un kuriem savukārt ar realitāti nav nekāda sakara, jo tie vairāk atspoguļo mūsu pašu iedomas un fantāzijas. Vecā derība un daļai arī jaunā derība rāda mums savu laiku izveidojušos un nostabilizējušos priekšstats par to, kas ir Dievs, kāds viņš ir un kā viņam būtu jārīkojas vienā vai otrā gadījumā. Un tad nāk Jēzus un iestājas tās apmulsums, jo tas, ko viņš stāsta, māca un sludina, beigās kaut kā neiet kopā ar to, kā Dievu saprot apkārtējie. Reliģiski izglītotie, dievbijīgie un varas pozīcijās esošie ļaudis bija nonākuši nepatīkamas izvēles priekšā. Vai nu taisnība ir mums, un Jēzus runā muļķības, vai arī Jēzus runā taisnību, un kļūdījušies esam mēs? Citiem vārdiem, senie, visiem zināmie un pierastie priekšstati par Dievu bija kļuvuši par tādu kā prokrusta gultu, kurā sava laika reliģiskā un politiskā elita pa visiem mēģināja dabūt iekšā Jēzu. Atceramies, grieķu mitoloģijā tā bija tāda dzelzs gulta, kas atradās ceļa malā, un kurā ar varu tika guldīts iekšā katrs garāmgājējs. Ja bija pa īsu, viņu izstiepa, ja bija par garu, tad apcirta. Un arī joprojām mūsdienās cilvēku pirmā reakcija bieži vien, domājot par Dievu un kristietības apgalvojumu, ka Dievs sevi ir atklājis Jēzu Kristu, cilvēku pirmā reakcija bieži vien ir tieši tāda –
Vispirms ir mūsu dabiskie, cilvēciskie priekšstati par Dievu, tāda garīgā prokrusta gulta, kur visi parametri ir skaidri, un tad neatlaidīgi to visu mēs mēģinam ieraudzīt Jēzu Kristu. Un ja Kristus izrādās pa īsu, mēs mēģinam viņu izstiept, ja kaut kur pa garu, tad vienkārši apcērtam. Jo viņš tur ir jāieliek tajā gultā, tajos priekšstatos. Taču kristietība izveidojās un attīstījās pilnīgi no pretējas kustības. Pirmie Kristus sekotāji bija cilvēki, kuri saprata, ka ir jāmēģina savus priekšstatus nevis par Dievu uzspiest Kristum, bet gan savi līdzinējie priekšstati par Dievu ir jāmaina atbilstoši tam, kā viņi bija piedzīvojuši Kristu. Un tajā izrādījās daudzas un nozīmīgas atšķirības. Tik fundamentāls, ka Kristum tādēļ bija jāmirst. Viņa skatījums uz Dievu bija nepieņemams, skandalos, zaimojošs. Un tieši tāda pēc tam likās arī pati kristīgā vēsts. Un es domāju, skaidri, pietiekami skaidri šo atšķirību mēs varam redzēt arī pie pravieša Jeremijas. Viņš sagaida, ka Dievs viņu glābs no ļaundaru rokas, iznīcinot viņa pretiniekus. Un ka viņš vēl pats savām acīm varēs skatīt un baudīt šo atriebības mirkli. Jo viņš taču ir vīrs, kuram kungs ir ne tikai tuvu pie mēles, tuvu mutei, bet tuvu nierēm, respektīvi Jeremijas ticība esot dziļa, neliekuļota. Taču šāds redzējums nekādi neiet kopā ar jaunās derības vēstījumu par to, ka nav neviena taisna, ka visi ir nomaldījušies un dara ļaunu. Un saskaņā ar šādu vērtējumu ik viens būtu pelnījis pazušanu. Taču cilvēki ir akli, paštaisni un neredz. Jā, mēs neapzināmies paši savu deformāciju, savu nomaldīšanos un grēku. Un beigās ir tikai viens veids, kā Dievs var šos ļaudis uzrunāt. Kā viņš var atvērt viņiem acis un izmainīt viņu sirdis. Proti, konsekventi apliecinot savu žēlistību un labvēlību un ļaujot to atraidīt un nogalināt. Konsekventi apliecinot savu žēlistību un labvēlību un ļaujot to atraidīt un nogalināt. Kā raksta luterāņu teologs Gerhards Forde, krusts ir samaksa, lai Dievs varētu palikt uzticīgs sev pašam, palikt žēlistības Dievs. Kristus krusta nāves uzdevums ir palīdzēt cilvēkam ieraudzīt, ka viņa paša, skaidrākie un dievbijīgākie centieni izpelnīties Dieva labvēlību, rīkoties pēc Dieva gribas, beigās parasti rezultējas ar krahu un līdz cilvēku ciešanām. Kristus krusta nāve neatstāja cilvēkam nekādas ilūzijas par savu labumu un savu varēšanu. Un Forde raksta, tieši to nozīmē krusta teoloģija. Dievs nevar tiešā veidā sasniegt cilvēkus, kuri atrodas paši savu ilūziju gūstā. Dievs var tikai nomirt šādas dievbības rokās.
Dievs var tikai tikt atraidīts. Tā tam jānotiek, ja Dievs grib atmaskot šo ilūziju gūstu. Mūs iztiesā tāds Dievs, kurš uzmodina mirušos un rūpējas par nevainīgo. Tieši to bija tik grūti saprast Jeremijam. Jā, Dievs tiesā, taču ne pēc cilvēciskā mēra un ne pēc cilvēciskās izjūtas. Dievs tiesā caur to, ka nostājas nevainīgā pusē, pats kļūstot par nevainīgo cietēju un tādējādi atmaskojot cilvēcisko ļaunumu. Jeb kā Jēzus sacīja, tiesas spriedums ir tāds, ka gaisma ir nākusi pasaulē. Ne uz ko vairāk Dievs nepretendē. Kā vien izgaismot pasauli. Izgaismot pasauli ar savu žēlastību un labvēlību. Ne uz ko vairāk. Un tieši tajā ir mūsu vienīgais glābiņš un patvērums. Kad apzināmies un piedzīvojam to paši, tā maina mūsu un ļauj arī mums celties un nostāties blakus tam, kurš cieš. Lai ciestu kopā, lai cerētu kopā, lai priecātos kopā, lai dzīvotu kopā. Tāda lūk Dieva taisnība šajā pasaulē. Āmen.